Nu, tātad labu vakaru visiem. Atkal esiet iekļuvuši darbnīcā. Redziet, kā mums ar darbnīcu ir. Strādājam. Bet arī īsto lauku govs pienu dzeram. Te mums ir divas burkas. Jā, kuras mums ir pārdevusi kāda no mūsu kaimiņienēm. Tā. 6 litri baltais, kā mēs tautā sakam, pieniņš. Lūk, tāpēc esam atbraukuši pakaļ. Un atkal mazais video par to, kādu pienu mēs dzeram. Nu jā, tātad šeit mums ir redzams. Lūk, nedaudz skats uz apkārtni. Nu jā, ot šādi mums šeit ir. Paskatīsimies, ko tad šeit vietējie dara. Nu, viņi tur neko nedara, visi ir istabās. Nu, šitā izskatās vietā, kur mēs pienu pērkam. Nu, lūk, tā kā pieniņš ir paņemts un atkal īsais video priekš YouTube ir gatavs, tā kā dzersim visi pienu. Pagaidām visiem atā.